18. novembrī svinot Latvijas Republikas proklamēšanas 105. gada dienu Daugavpils teātrī notika pašvaldības apbalvojuma gada balva pasniegšanas ceremonija. Šo apbalvojumu dažādās nominācijās pašvaldība piešķir kopš 2010. gada. Kopumā šogad saņemta 33 iesniegumi, kuros pieteikts 31 kandidāts. Saņemt ierosinājumu arī par citu pašvaldības apbalvojumu piešķiršanu. Domas vadība pauda atzinības vārdus visiem, kas iegulda darbu un spēkus Daugavpils attīstībā un labklājībā. Latvietie esam mēs, ik viens no mums un visi kopā. Mums ir fantastiska pilsēta, fantastiski pilsētas patrioti un manā skatījumā tiešām šodienas pasākums bija bijis vienreizējs par godu valsts svētkiem, valsts dzimšanas dienai. Ir jāsaka milzīgs paldies tiem cilvēkiem, kuri ikdienā dara milzīgu darbu pilsētas labā. Nav mazu darbu. Viss iet kopā, viss iet tikai un vienīgi, lai mūsu pilsēta godam turētos un ietu uz priekšu. Priecīgu svētkus Latvijas 105. Gada dienā. Pašvaldības apbalvojuma goda raksts šogad saņēma 8 izglītības, sociālās un medicīnas nozares pārstāvji. 14 daugavpiliešiem pasniegts domas apbalvojums goda raksts ar sudraba goda zīmi. Par vakara svinīgāko brīdi kļuva apbalvojuma gada balva pasniegšana. Novērtējot daugavpiliešu pašaizliedzīgo darbu un ieguldījumu pilsētas attīstībā, tas piešķirts 6 nominācijās. Kultūrā par aktīvu koncertdarbību Daugavpils vārda popularizēšanu Latvijā un pasaulē, kā arī sakarā ar dzīves jubilē to ieguvusi operdziedātāja Daugavpils Universitātes asociētā profesore, Daugavpils teātra vokālā pedagoģa un muzikālā vadītāja Ilona Bagele. Sportā Daugavpils volejbola komanda Ezerzeme DU, kas šī gada martā kļuva par bronzas medaļu ieguvējiem Baltijas vīriešu volejbola līgā, sasniedzot līdz šim labāko rezultātu šāda līmeņa sacensībās. Šai uzvarai sekoja arī pirmā vieta Optibet Latvijas čempionātā un Optibet Superkausa. Veselības aizsardzībā un sociālajā aprūpē par gada balvas laureātu kļuva dienas centra saskarsme vadītāja Lilita Gadzāne, kur aktīvi iesaistīja projekta sociālais darbs kopienā īstenošanā. Tiešām liels gods par šo apbalvojumu, un es uzskatu, ka šis gads man bija ļoti ražīgs, un iesaistoties šajā pilotprojektā Labklājības ministrijas sociālais darbs kopienā un iedzīvinot šo jauno sociālā darba formu pašvaldībā, šī gada griezumā mēs ar krīžu iedzīvotājiem, viņus mobilizējot un spēcinot, esam sasnieguši diezgan daudz lietu iedzīvotāju labklājības līmeņa celšanai, vides objektu sakārtošanai. Un nav jābaidās no jaunām sociālā darba formām. Kā teica Rainis, pastāvēs tas, kas pārvērtīsies, un mēs to pierādījām, mēs to varam. Mēs esam viena no 9 pašvaldībām ar labās prakses piemēru šogad šajā pilotprojektā, un šis sociālais darbs kopienā ilgtermiņā nesīs lielu pienesumu gan iedzīvotājiem, gan valstī, gan pašvaldībai, protams. Tautsaimniecībā gada balva piešķirta Sien Nexis Fibers. Daugavpils valstpilsētā vienīgais sintētisko šķiedru ražošanas uzņēmums, kas ir arī viens no lielākajiem dažāda veida tekstila šķiedras ražotājiem visā Baltijā, pērni īstenoja ražotnes iekārtu modernizācijas projektu, investējot 3,6 miljonus eiro. Nominācijā izglītība šogad bija vairāki uzvarētāji. Daugavpils centra vidusskolas vispārējās vidējās izglītības skolotāja un izglītības metodika Tatjana Baranovska, kas aktīvi iesaistījusies Daugavpils inovāciju centra jaunās ekspozīcijas izveidē. Un Latgales zoodārza ekoloģiskās kultūras ekspozīcijas un pasākuma dizaina izveides un veidošanas radošā grupa Valērijs Vakrušais un Aivars Rimicāns. Viss sākās ļoti sen, vēl pagājušā gadsimta 80. Gadu beigās, kad mūsu zoodārza direktors Mihails Pupiņš pauda ideju par zoodārza izveidi. 91. Gadā sāka funkcionēt Daugavpils akvaterārijas, kas dažu gadu laikā pārtupa par Latgales zoodārzu. Tā bija dažādu ideju sintēze. Tas, ko rezultātā īstenoja mūsu nelielajās telpās, bija nevien mūsu, bet arī daudzu, jo daudzu skolēnu studentu roku darbs. Tas viss kļuva iespējams pateicoties lielajam entuziasmam un nevienaldzībai. Galvenā motivācija bija vēlme parādīt šo interesanto zoopasauli, sasaistot to ar ekoloģisko audzināšanu un izglītošanu, ko veiksmīgi turpinām arī šodien. Mēs priecājamies, ka cilvēki var gūt pie mums šīs zināšanas un pozitīvo attieksmi pret dabu. 30 gadu griezumā, kas vairāku gadu griezumā attiecīgi ir ieguldīts ļoti daudz, ir pilnveidots zoodārzs, jo no sākotnējā veidola, kā tas bija plānots, ir izveidots pilnībā džungļu veidolā, kas ir vairāk patīkams dzīvniekiem, jo viņi ir jūtas tuvāk dabai, kas arī ietver savu zoodārza koncepciju, lai dzīvnieki justos kā mājās. Plāni kopumā ir vairāki,
otrā zoodārza būvniecība iespējamai, nu, bet par to var tikai sapņot, jo tas prasa ļoti daudz ieguldījumu. Es domāju, ka tas ir ne divu, ne piecu, bet vairāk kā 10 gadu griezumā nākotnē. Nominācijā sabiedriskā darbība gada balva pasniegt Ukraiņu kultūras centram Rīja valdes priekšsēdētāja Nadeždai Stahovskai. Šogad centra radošie kolektīvi aktīvi iesaistījušies dziesmu un dēļu svētku tradīciju izkopšanā, prezentējot tajos Daugavpils valstpilsētu. Apbalvojumu mūža ieguldījums par ilgadēju godprātīgu pašaizliedzīgu un augstu profesionālu darbu Daugavpils pilsētas labā un mākslas vides attīstīšanā, muzeja mākslas krājuma veidošanā, augstvērtīgu un mākslinieciski nozīmīgu izstāžu organizēšanā, Daugavpils mākslinieku radošā mantojuma pētīšanu šogad nolemts piešķirt Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzeja speciālistei, izstāžu rīkotāju māksliniecei Valdei Mežbārdei. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.